vakar bijām kāzās Galilejā, Hanānā. Es nezinu, kā to var nosaukt, to vietu. Bet mēs bijām kāzās, kur mūsu, es kādreiz smejos, mūsu Edgars Nēmas sievu, bet es kādreiz par Edgaru pasmēju, zinat kādreiz, padomu laikos bija tāds teiciens, pulka dēli, ja? Mums ir draudzes dēli un meitas. Un Edgars ir viens no tiem, un bija ļoti patīkami tur būt, un, nu, kā saka, bija patīkami skatīties, ļoti patīkami skatīties uz šo pāri, kas, kā mācītājs Gleška, viņš laulāja, un kā mācītājs Gleška teica, ka viņi ir cietušies, ka viņi ir gaidījuši viens otru, viņš to ir pārbaudījis, es uzticos mācītājiem Gleškiem, ka viņš pārbaudīja visu to lietu, ka viņi ir cietušies, viņi ir sagaidījuši to dienu, viņi ir atraduši viens otru, pēc tam ir cietušies, viņi ir mācījušies droši vien arī panest jau līdz tām kāzām viens otru, un varbūt arī kaut kādiem nepatīkamiem gadījumiem iziet cauri, vai ne? Un beigās viņi laimīgi dod vienam otru dāvā, viens otram sevi dāvā. Un tā ir mīlestība, kad mēs dāvājam viens otram sevi. Viens otram sevi dāvājam. Tas bija brīnišķīgs vakars. Vakar mēs tikai ap kādiem pustrījiem atbraucām mājās. Un vēl tajās visās tajās sajūtās, protams, ja? Un tāds pārdoms vēl par mīlestību. Pārdoms vēl par mīlestību. Kas ir šī mīlestība? Kas ir šī mīlestība? Kāpēc mums viņa tā kā būtu jāsaglabā? Kāpēc mums viņa tā jākopj? Mēs zinām, ka mīlestība ir pats Dievs, ja? Mīlestība ir Dievs. Ja tu tiecies pie Dieva, tu beigās sastapsi īsto mīlestību savu. Pasaulē ir dažādas izjūtas, kaisles, kārdinājumi, kuras mēs bieži vien jaucam ar mīlestību. Mīlestība ir konkrēta definīcija Bībelē, kas ir patiesības grāmata. Patiesības grāmata ir man šeit uz katedras. Šī ir patiesības grāmata. Tev arī rokā patiesības grāmata, un es tev ieteiktu, viņu ņemt līdzi, ka tu nāc svētdienas rītos vismaz vienu reizi nedēļā, ja tu citādāk nepaņem viņu. Paņem viņu līdzi. Varbūt tu var nenopirkt dzīvē daudzas grāmatas, bet šo grāmatu vajag nopirkt. Šo grāmatu vajag tev mājās. Šo grāmatu vajag palasīt biežāk nekā televīzijas programmu. Un biežāk nekā kaut kādas ziņas vents pēdējā, nu tajā lapā, ko mēs atšķiram to pēdējo, ja? Vai kas tur rakstīts? Kurš miris, kurš dzimis, ko pārdot, ko var nopirkt, ja? Šī grāmata tev dos iespējas pavisam citādākas. Varbūt tu nesapratīsi no sākuma, kas tur rakstīts. Bet Dievs tev palīdzēs. Ja tu gribēsi viņu saprast, tu gribēsi ar viņu runāt, viņš tev dos iespēju. Es šorīt, nu, mēs ir dziedājām šo dziesmu, tad es sapratu, ka man šīta rakstiet ir jānolasa tomēr. Es šorīt no rīta, agri no rīta, nezinu, es jau domāju, ka es gan iznogulēšu, būtu divu kalpojumu, bet es agri no rīta atmodos un nevarēju gulēt. Un es runājos ar Dievu, un Dievs uzmanēja man caur Jesaijas 6. nodaļu. Tad, kad mēs šeit dziedājām šīs dziesmas, tad es sapratu, ka mums tomēr ir, man jālas tas tomēr, ja? Tātad, es redzēju to kungu sēžam uz augsta cēla troņa, un viņa tērpa apakšmala piepildīja svētnīcu. Tad, ja šī tāda svēta, ja šī svēta vieta, principā, Dieva tērpa mala varētu piepildīt šo vietu. Serafi, tad tāds ir īpašas būtnes svētas, lidinājās pār viņu, tiem bija katram seši spārni, ar diviem serafs apsedza savu vaigu, ar diviem savas kājas, un ar diviem viņš lidoja. Tie nemitīgi sauca cicais cita šos vārdus. Svēts, svēts, svēts ir tas kungs Cebaots. Visa zeme ir pilna viņa godības. Sliekšņa pamati trīcē no sauciena skaņām, un nams pildījās ar dūmiem. Es gribu teikt, iedomājies, ka tā slavēšana bija, ja? Tur nebija tā, serafim klusi lidoja. Ja? Bet te bija, ka viņi trīcēja. Tas nams sāk trīcēt no tā, kā viņi sauca. Svēts, svēts, svēts ir tas kungs Cebaots. Visa zeme ir pilna viņa godības. Un tad, kad tu tā sauc un tu tici tam, un tu gribi to, kas notiek? Sliekšņu pamati trīcē no saucienu skaņām. Jūs domājat, viss šis lielais nams vecais sāktu trīcēt.
Nu, bīstam vispār, vai ne? Lampas te kustētos tā. Un mēs esam, svēts, svēts, svēts! Tas kungs Cebots! Un, kad mēs sakām, visa zeme ir pilna viņa godības, un sāk nonākt šī godība. Sliekšņi pamati trīcē, no kā viņa trīcē? No saucienu skaņām. Tāpēc, kad tu atnāc uz šeien, un tu gribi izpatikt Dievam, nebaidies pateikt. Halleluja! Slava Dievam! Paldies Tev, kungs! Nu, ja tu mājās tā nevar, tur ir kāds, kas par Tev pasmiesies vai kaut kā, bet reizēm mēs stāvam tukšā istabā un nevaram skaļi palūkt, ne? Tukšā istabā un nevar skaļi palūkt. Kāpēc? Nu, nevar. Kāpēc? Nevar pateikt neviens. Tev tā nav bijis? A, man ir bijis. Es lauzu šīs bailes. Es nē, vismaz tēvrē es sākšu skaļi skaitīt. Nu, tad tur vēl kaut ko, vēl kaut ko, vēl kaut ko, ja? Bet ir no saucienu skaņām trīcēja tad šie pamati un nams pildījās ar dūmiem. Tad es iesaucos. Bēdas man, jo es esmu nāvēji lemts. Es esmu cilvēks ar nešķīstām lūpām un dzīvoju tautas vidū, kam nešķīstas lūpas. Un tagad no es redzēju ar savām acīm ķēniņu to kungu Cebotu. Viņš to noteica pēc tiem dūmiem laikam, ja? Kad dūmi atnāca. Viņš neredzēja viņu pašu. Bet viņš saprat, ka kaut kas atnāca. Ka kaut kas sāka trīcēt. Kaut kā dūmi, ja? Kaut kas bija. Tagad, no es redzēju savām acīm ķēniņu, to kungu Cebotu, tad pilidoja man klāt viens serafs, viņam rokā bija kvēlojoša ogle, ko viņš ar lūkšām, ar tādu, ko paņem ogles, ja, bija paņēmis no altāra. Ar to viņš aizskāra manu muti un teica, redzi, tai aizskarot tavas lūpas, tavas noziegums ir deldēts un tavi grēki piedoti. Un es dzirdēju tā kunga balsi sakām, ko lai es sūtu, kas būtu mans vēstnesis, kas būs mūsu vēstnesis? Tad es atbildēju, redzi, es esmu, šeit sūti mani. Jo pirms tam šīs te svēts, tas kungs Cebots, viņa godības pilnsēt, to runāja serafīmi. Tie svētie, tie, kas apkārt Dievam, tie, kas uztur šo garu, tie bija to teica. Bet tagad šodien, nu, es saku, mēs ir tāds cilvēks, tāds parasts cilvēks, nemāk parunāt, nevar parunāt neko. Dievs, bet Dievs tev ir Devs Kristu, šo ogli, šo uguni, šo karstumu. Viņš ir pieskārējies mūsu lūpām, un viņš saka, es tev gribu sūtīt, es tev atbrīvoju no visiem grēkiem. Es tev atbrīvoju no visām tavām kaut kādām lietām, kas tev šķir no Dieva, un es gribu, lai tu dar to pašu, piepild šo zemi, šos namus, šos dievnam, šīs draudzes, šīs vietas, piepild ar manu garu, piepild ar manu slavu. Nebēdies teikt, aleluja, nebēdies slavēt viņu. Tas jādara skaļi. Ja? Lai cilvēki ieraudzītu Dievu, te jāsāki trīcēt un dūmiem jāparādās. Un no kā tad tā trīcēšana sākās? No tās balss vibrācijām, saprot? Tas viss var interesanti, ja? Viņš saka, ko lai es sūtu, kas būs mūsu vēstnesis? Tad es tiem atbildēju, redzi, šeit esmu, sūti mani. Un viņš sacīja, ej un saki šai tautai, dzirdiet, bet nesaprotiet, redziet, bet neizprotiet un neapjēdziet. Apcietini šās tautas sirdi un padari tās ausis nedzirdīgas un apstūbotās acis, ka tā neredz ar savām acīm, nedzird ar savām ausīm un nesaprot ar savu sirdi un neatgriežas, lai taptu dziedināta. Te ir viens moments, viņiem ir ausis, viņi nedzird, viņi viss ir, viņiem viens nepietrūkst atgriezties. Saprot? Viena lieta pietrūkst atgriezties, jo viņi visu varētu to dabūt, ja viņi atgrieztos. Kādā veidā? Slavēt to kungu, meklēt viņu, runāt uz viņu, ja? Sludināt, iet un darīt to, ko viņš grib. Tā ir atgriešanās. Tas ir tas, ko tad Dieva gars tev pieliek pie mutes, ka tu varēsi sākt, no tu varēsi darīt. Bet jautājums, ja tu esi pateicis Dievam, še es esmu, sūti mani. Še es esmu, sūti mani. Šo es sāku runāt, tāpēc, kad es šo te vīru, no šo te tā kā tādu biblisku varoni, es ieraudzīju Dimitrijam Makarenko. Ko? Viņš ir pateicis, še? Zdies jābūk, brīmiņā, kā viņu to balsas lupa. Viņš te runā.
Bet, kad viņš reizēm runāja, es paliku sadrebanos, ne tev nebija tā dievkalpuma laikā. Viņš kaut ko pasaka, es uzreiz tā kā, ka man kaut kas tā būtu iedos kaut kādu, nezinu, bultu būtu ielīdz siekšā. Ja, it kā es pazīstu viņu balsu, es viņu labi, nu, tā kā pazīstu, man tā kā nevajadzētu tā kā satrūkties. Bet es jau viņam teicu, es kaut kas tavā, tajā aizsmakušajā balsu ir, viņš jau bija pazaudējis balsu, viņš katru dienu sludina. Viņš katru dienu kaut kur pat viņš ir vēstnesis. Es viņam pabiju līdzās, tā kā iznāk otru dienu, nu, gandrīz visu dienu, un trešdienu visu dienu. Un es varu pateikt, ko es novēroju. Viņš ir vienkārši traks tajā izsūtībā, kur viņš ir izsūtīts, saproti? Viņš visu laiku grib darīt Dieva darbus. Viņam nav mieru, viņam zvana telefonu, viņš ietur kaut kur, kaut kam raksta. Kādam tur, viņam kāds zvana tur pa kaut kādām kāzām, kādām atkal kaut kas tur neiet ģimenē. Nu, nezinu, kurienes pasaules mals viņam zvana, kaut kas tur noteikti, tad viņam kaut kur Ķīnai raksta. Tad viņš kaut kur, tad viņš pēkšņi saka, es gribētu braukt uz Kubu, man vajag vienu cilvēku, vienu aģentu Kubā, kas man varētu sagaidīt. Tas varētu braukt. Es klausos visu, tu mums liekas, zini kā. Nu, lai kaut kur kaut kādu misijas darbu veiktu, man vajag trīs skolas beigt. Ne, nu vajag kaut kādas, varbūt iemēsat, lai tu uzsāktu kaut ko, ja, bet lai tu pateiktu Dievam, še, es esmu ņemani, nu tur nevajag daudz, vai ne, bet tur vajag atbildību un pēc tam palikt tajā mīlestībā un gribā. Še, es esmu ņemani, tā kā vakar šie tie jaunieši teica viens otram, nu, jā, jā. Ņem mani, ja? Ņem mani, tas ir viens, Dievs, bet pēc tam pateikt viņam, izsūti mani. Tad, kad tu pasaki, še ņem mani, kungs, viņš tev izglāb tās lūpas, tev visu, tur visus grēkus tur visu izdara. Un pēc tam viņš gribētu, ka tu pateiktu, še ņem, izsūti mani. Tas ir nākamais solis. Tas varētu būt tā, ka tu atveri savu namu lūkšanām, ka tu atveri savu sirdi, ka tu par kādu konkrētu cilvēku sāc lūkt. Tas ir tā, ka tu atveri sevi kaut kādai kalpošanai, tu gribi, tu pienāci klāt, tu saki, es gribētu kaut ko kalpot. Un tā, teiksim, man te iznāca, kad piekdienas vakarā, man te viena mūsu māsa, kura tikko faktiski tad neilgi atpakaļ sākus ir apmeklēt mūsu draudzi, vai ne, viņa pienāk klāt, viņa saka, es gribu kaut ko darīt šeit. Un mēs tur tā kā runājam, mēs te visādi, zin kā, nu, kā mācītājs, reiz skatās apkārt, ko te varētu darīt, varbūt puķis var aplēt, varbūt kaut ko vēl var, varbūt var kādas tur kaut ko, nezinu, kaut ko es tur meklēju, nezinu uzreiz pateikt, ko. Un pēkšņi Ilonai atnāk saprašana, viņa taču ir bibliotekāra, ja? Un mums tā bibliotekā jau gadiem no novārtā, ja? Ne jūs viņu lasat, ne kāds cits lasa, bet mums tā, ja? Un, ja ir cilvēks, un cilvēks pasaka, jā, Dieva darbi sāk kustēties kaut kādu. Ja? Un tā, Dmitrijs Makārēko, viņš kustina diezgan lielu pasaules daļu, un lai gan es skatoties blakām, mēs braucam, viņš skatās internetā, viņš saka, jā, Ukrainā atbrīvoti kaut kādu pilsētu neliela, un kaut kādu ciemati atbrīvoti, nu tagad ar Ukrainas karavīriem, ja tur ir atbrīvoti kaut kas. Viņš saka, visi, nu, viņš saka, viss mēs, es braucu atpakaļ, viņš saka, es par to, nu, par to svētību, ko jūs man iedod, mēs pērkam tās pārtikas pakas, mēs ejam iekšā, taisām draudzi, mēs palīdzam cilvēkiem, mēs taisām draudzi un palīdzam cilvēkiem. Es pēc tam paskatos Lietuvā, kad bija paskatos, nu, kas tur ir, tur rakstīts, ka vēl tajā rītā veda no tās vietas ārā tur ievainotos karavīrus, un tur tikai, nu, sapat, cik tur ir svaigs viss. Kad vēl tur šauj un vēl tur karavīrs ievainot septiņas izved laukā tajā dienā. A, viņš jau, nu kā, viņš tagad, viņš, nu, viņš bija piekdien, sestdien, ne, ceturtdien, piekdien, sestdien bija Viļņā uz Zinkā, un tur tāda, nu, tāds lūkšana, tāda pasākuma, un atver vēl vien draudzi tajā Viļņā, viņa atver draudzi Kauņā, Ukraiņas kalpošana. Ukrainai, Dievs ir runājis Ukrainā, viņa jautāja, viņš teica, viņš man stāstīja. Bet tāpēc, ka viņi pateikuši, še ņem sūti mani. Tikai tad Dievs sāk runāt par konkrētām lietām, tāpat nenotiek. Vispirms tev jāpasaka, ka tu esi gatavs uz visu kaut ko. Ja? Un viņi saka, ko lai dara, viņam tur diezgan daudz tajā zonā ir vienkārši iznīcināts. 20 strādā, nu, kā saka, pagrīdē, jo viņus vienkārši, ja viņi pasaka, ka tu neesi pravaslavnais, tad vienmēr saka, ka tu neesi cilvēks. Tev vispār varbūt arī nav jādzīvo.
Ne, tā kā viņi tur tādā dziļā pagrīdē tagad strādā, ne pa velti, laikam viņš tā Ķīnā ir aizbraucis pamācīties, kā to darīt, laikam. Tur arī viss ir pagrīdē. Ja, un viņiem Dievs runāja, ka viņiem vienalga, lai ir karš, lai ir kas, pēc iespējas draudz no tām vietām, kur nāk iekšā tā kara darbība, jāaizved cilvēki laukā, kas ir, nu, kas, lai viņi varētu pēc tam citās vietās, nu, iet un celt draudz tālāk. Nekas nebeidzas, pat ja karš. Darbs iet tālāk Dievam. Un tad Dievs pateica kādā lūkšanā, es gribu, lai jūs, Ukraiņas draudz, jums ir uguns, ejiet uz Eiropu un taisiet vaļā draudzes. Un viņi tagad, ko viņš dara? Viņš kaunā, viņa cilvēki no Ukraiņas brauc šurp misionāri un attaisīja vaļā tajā kaunā draudze. Un arī Viļņā vēl viena, mums ir viena draudze jaunā paudze Viļņā, un vēl viena attaisīja. Un tas notiek viss. Kāpēc? Viņš saka, še ņem sūti mani. Kāpēc? Viņš ļoti mīl Dievu. Nevis tikai tā, lai būtu, lai ņemtu no Dieva, bet lai atdotu sevi viņam. Tā ir starpība. Es rakstīju novēlējumu šiem te jaunajiem pāriem vakar, un es viņiem arī rakstīju tā, kad, lai Dievs dotu, ka viņi būtu tādā mīlestībā viens pret otru, ka viņi dotu, nevis gribētu ņemt no otra. Tad būs pareizi viss. Ka gribi dot, nevis ņemt. Ka gribi dot, nevis sagaidīt. Mīlestība. Mums drīz būs konference 23. 24. Jūnijas. Nekādi Jāņi. Konference. Un konference saucas tieši pusnaktī. Kas notiek pusnaktī? Ha? Nedaudz par to. Tas būs tajā pašā sakarā par mīlestību. Atveram Mateja evaņģēlija 25. Nodaļu par līgavām. Runa atkal ir par kāzām un par līgavām. Un tu zini, ka tu esi līgava. Nu, sievietēm diezgan vienkārši klausīties, tāpēc varbūt daudz sievietes tagad mācītājs kļūs, ka viņam vieglāk to pieņemt, jo nāk līgava laiks. Vīri varbūt beigās nevar saprast, ko tad darīs tajā momentā, kad nāks tas līgavainis. Sievas zina, ko darīt, kad nāk līgavainis. Tad debesu valstība būs līdzīga 10 jaunavām, kas ņēma savus lukturus un izgāja līgavainiem pretim. Bet 5 no tā bija ģeķīgas un 5 bija gudras. Jo ģeķīgās ņēma savus lukturus, bet eļļas tās nepaņēma sev līdzi. Lukturi bija visām. Lukturis ir trauks, tā kā, ja? Lukturi bija visām. Bet ne visām bija eļļa. 5 bija līdzi eļļa, 5 nebija. Bet gudrās paņēma sev līdzi ar lukturiem arī eļļu. Un tālāk rakstīts, savos traukos. Savos traukos, kas tu esi Dieva trauks? Viņiem savos traukos bija gan lukturis, gan eļļa. Kad līgavainis kavējās nākt, tad viņas visas iesnaudās un gulēja. Vakar mums bija savādāk. Kavējās nāk līgava. Un tas ir aplama. Saprot, kavēties var līgavainis, bet mums vienmēr kavējās līgavas. Es vien pāri laulāju pagājušu gadu Luterāņu baznīcā, Kuldīgā, mūsu Alisi ar Richardu Bierandus. Un mēs ar Richardu stāvējām un gaidījām, es uz tās skaistās Luterāņu baznīcas altāra, nezinādām, ko tur izdarīt tik ilgi. Un viņš stāvēja un gaidīja savu līgavu, viņš zemāk tur. Un mēs gaidām. Es jau visus savus runas, visas aizmirsusi biju jau. Tad atcerējos visu pa jauno sākuma, tad tur kāds smējās, tad kaut ko, bet nu, mēs ilgi, mēs kādu pusstundu gaidījām, man liekas. Ja ne vairāk. Ļoti ilgi gaidījām. Beigās sagaidījām. Vakar arī līgava drusiņ kavējās nākt. Bet šeit vispār pareizākais ir, ka līgavas gaida, kad līgavainis nāk. Un šis laiks uz zemes patreiz ir laiks, tad līgavainis kavējās nākt vēl. Līgavainis kavējās nākt. Mums par to laiku, kā draudzē, kā cilvēkiem, ir jāpārģērbes, ir jāsapucēs. Uz kāzām ir jāsapucējās. Uz kāzām ir jāsaģērbās īpaši. Uz kāzām, redz, kāzās te bija jābūt līdz lukturiem, nevis vienkārši tā kā kaut ko, bet arī vēl baterijām jābūt. Tad viņām bija tā, ka mēs varētu teikt tā, šodien varētu teikt tā, lukturis bija, eļļas nebija. Mēs šodien teiktu tā, baterija, nu tā, nu,
Lukturītis bija, bet nebija iekšā nu, tās baterijas vai apaļās vai kantēnās, kāds nu, mums ir, nebija iekšā. Tas neko nelīdz, ka tas viņš ir pareizi. Vēl vajag to enerģiju iekšā, vai ne? Tātad tas bija tas, kas lika degt un dot gaismu, jo lukturis pats par sevi nedod gaismu. Tur viss ir, bet nav enerģija, kas to dod. Un tā nebija līdz visā. Bet viņas visas gaidīja līgavaini, arī tās, kas nebija gatavas. Pēters drīz runās, kā viņš cenšās. Man līdz studināt kaut ko laikam. Tad visas jaunavas, bet līgavainis, piektais, kad līgavainis kavējās nākt, tad viņas visas iesnaudās un gulēja. Šīnī ziņā visi bija vienādas. Visas iesnaudās un visas gulēja. Un draudzē ir gadās, vai ne? Visiem ir gadījies aizsnausties. Nu, mīļās līgavas. Nu, gadās, ka aizsnaužās, vai ne? Draudzē gaida, ka līgavainis nāks un saraustās. Man arī bijis. Pirmos gadus divus vispār, man liekas, es tikai snaudu un raudāju, pirmos gadus, kad braucu uz Rīgu, izsnausies un izraudāties. Un īsti nezināju, par ko es tur raudāju. Bet man sirds tīrījās, šķīsties, kaut kas notikās. Tātad, viņas iesnaudās, visas, arī gudrās un negudrās, visas iesnaudās. Bet nakts vidū balss atskanēja, redzi līgavainis nākt, izeita viņam pretim. Un šī konferencija būs par šo rakstvietas vietu. Ir pusnakts, līgavainis nāk. Šis laiks, 5774. Gads, tagad ir 5774. Gads, ja? 75. 75. Gads jau ir. Tūlīgi būs 76. septembrī. 13. septembrī. Mums ir 2015. Tāpēc, ka mēs skaitam no Kristus. Mūsu laiks ir no Kristus. No tā momenta, ka mūsu līgavainis aizgāja kaut kur projām. Atstāja savu līgavu. Bet vispār ir sestā diena. Ja? Nu, kad, ja mēs 1000 skaitam gadus kādu vienu dienu, tad šī kā sestā diena. 5700. Kaut kāds, nu, piektajā, mēs tie sestajā tūkstoti esam iekšējā. Visas jaunas cēlās un sakārtoja savus lukturus, bet ģeķīgās sacīja gudrajām, dodiet mums no savas eļas, jo mūsu lukturi izdziest, bet gudrās atbildēja un sacīja, tā ne, lai nepietrūktu mums un jums, bet noeita labāk pie pārdevējiem un pērciet sev. Un kad tās aizgāja pirkt, nāca līgavainis, kas bija gatavas, iegāja ar viņu kāzās un durvis aizslēdza. Pēc tam atnāca arī pārējās jaunavas un sacīja, kungs, kungs, atdari mums! Bet tas atbildēja un sacīja, patiesi es jums saku, es jūs nepazīstu. Tāpēc esiet modrīgi, jo jūs nezinat ne dienu, ne stundu, kurā cilvēka dēls nāks. Par to būs konference arī. Tur un teikt dziļāk mēs paturnāsim. Šajā brīdī es runātu par to, vienkārši šajā nu, līgavu sakarā, mīlestības sakarā, kas šī par eļu, ja mēs teiktu par tām baterijām, ko mēs runājam, tas būtu aptuveni tā. Tām piecām gudrajām, teiksim, vajag divas baterijas iekšā, nu tajā lukturītā, ja? Divas vajag. Ja? Nu un tās otras saka, dod man vienu, man viena tev, nu tā kā uz pusēm, tā kā, ja? Bet mēs zinām, kā ir, ja vienu to baterijas to, nu to, kā viņš sauc, bateriju, ne? Elements. Ķīmiskais. Šis ir kaut kāds enerģijas elements. Ja tu vienu atdosi otram, nebūs ne tev, ne man, tā kā viņa teica. Ja? Nevar šo te elementu, viņš ir jānopērk, saprot? Viņu nevar aizdot neviens. Lukturi tev iedos, lukturis tev būs, bet elementu tev ir jānopērk pie pārdevējiem. Un kas nozīmē, ko nozīmē pārdot? Es pasniedzu biznesu, es varu pateikt. Tirgu var pirkt un pārdot. Un tirgu ir divas dažādas puses. Ir pircējs un ir pārdevējs. Pircējs grib kaut ko iegūt, bet tad viņam kaut kas jāatdod ir pārdevējiem. Tāpat nevar dabūt. Tirgu nevar dabūt tāpat tās neko. Ja tu gribi kaut ko dabūt, tev kaut kas ir jāatdod. Šīm nebija
Tām piecām nebija, bet tās piecas bija gājušas tirgu, viņas kaut ko no sevis bija atdevušas, lai kaut ko jaunu iegūtu. To, kas vienkārši tāpat cilvēkam nav. Dažādu šo vietu skaidrot var, ja, tur varbūt tur tas ir svētā gara, svētais gars un dažādas. Bet es varu pateikt, tā svētā gara vadība atnāk pie tiem cilvēkiem, kuri grib sevi ziedot citiem. Jo svētais gars uz to, tas ir viņa uzdevums. Palīdzēt cilvēkiem, darīt kaut ko pie cilvēkiem. Un tas ir spēks, kas to visu kustina. Un Dievs, Kristus, Jēzus, mūsu Dievs, Kungs, viņš ir atstājis to projām ejot. Viņš atstāja to šajā tirgu, kā saka. Bet viņu nevar dabūt lepnie, viņu nevar dabūt tādi, kas paliek pie paša sava es. Dažādi tādi cilvēki nevar dabūt to. Tikai ar pazemību, ar patiesību, ja? Atsakoties no meliem, neliekuļojot. Tāds cilvēks var dabūt šo te spēku. Jo svētais gars, viņš ir patiesības gars, viņš neļausies, ja tu melos. Būs daudz lietas, ka vienkārši tu nevarēsi izbaudīt. Bet pat, ja tu nevar viņu izbaudīt, un ja tu nedzirdi, ko viņš saka, kā Dmitrijs Makārenko teica mums šeit draudzē, ja tu aiz kaut kā, aiz savas nedarīšanas, viņš teica, ja, ka ir cilvēki, kuri sēž draudzē un neko nedara, viņi neko negrib darīt. Neko negrib darīt debesu valstības labā. Viņi gribēs saņemt kaut ko, bet neko darīt. Un tev vēl nīdēt, ka nav dabūjis laikā. Šis tu vienkārši neko ne, tev ir jādara kaut kas. Ja tu neesi dzirdējis Dievu, kas tev īsti ir jādara, ko Dmitrijs teica? Izlas Bībelē, ko Jēzus darīja, un dari arī tu. Ja? Kamēr tu sāks dzirdēt. Ja tu darīsi to, ko viņš teica, ir Bībelē, jo var gadīties, ka tu arī nedzird, tad, kad tu tādā veidā atdosi savu es, tu pārdos tajā tirgu, tu atdos Jēzum savu es un pateiks, ne mans prāts, bet tavs. Ne mana griba, bet tava es gribētu, lai mani paēdina. Bet te ir rakstīts, ejiet un paēdiniet. Es eju uz zubas virtuvi un nāku palīgā, vai vēl kaut ko daru, vai te nosies kaut ko daru cilvēkiem, ko vajag, vai vienkārši lūdzu pa kādu, vai eju pie viņu uz mājām, vai zvanu viņam, vai aizlūdzu par viņu, bet es debes valstībā gribu darīt kaut ko. Es atdodu savu laiku, savas lietas, varbūt arī savu naudu, vēl kaut ko es dodu tam, es apmainu šajā tirgu, es dabūju kaut ko, to, ko Dievs dod. Jo tāpēc, ka tu nevarēsi kalpot cilvēkiem, tu nevarēsi kalpot cilvēkiem bez Dieva gara, tas nav iespējams. Bet tu viņu nevaru izbaudīt, tu nevar viņu paņemt, ja tu to negrib, ja tu negrib atdot sevi. Tu nevar nopirkt viņu. Viņš pēc tam gāja pirkt. Viņš domāja, ka viņš tā viltīgi kaut kā izies cauri tur tā. Nu tām piecām, nu aiz muguras kaut ko, ies iekšā. Neizdevās viņam iet. Nevar ieiet tajā namā iekšā tā, nu, ar viltību. Nevar ieiet, tur patiesība. Tas nesanāks. Protams, par šīm lietām vēl daudz kaut ko tālāk, varbūt tur mums stāstīs tieši šajā te, latviešu slavenajā svētku laikā. Mums šie konferences. Kāpēc šie konferences ir tajā laikā? Nu, tāpēc, kad īstiem kristiešiem, principā, nebūtu ko darīt Jāņu svētkos, kas ir pagānu svētki. Saulgriežos. Jā, mums ir kā, es lasīju tajā, kad tā tauta, es dzīvoju tautas vidū, kam nešķīstas lūpas, ja? Kas pielūd svešus dievus un saka līgo, līgo, tas ir nešķīstas dievs. Tas ir, tas faktiski, tas ir tieši svētki, kas ir pakļauti dzeršanai, auglības kultam, ko tas nozīmē, seksuālām visādām lietām, arī vardarbībai, papardz ziedēt meklēt, kur nav nekāda svētuma, nekāda tikuma. Nekādas pats ciešanās, nekādas gaidīšanas, nekāda laulība, nekas tur nav. Vienkārši ļauties kaislai. Vai vispār, vienam ir kaisla, paņem otru un viss. Un pēc tam ir asaras. Tas ir asaru un alus svētki. Tāpēc nākam klausies par īstām līgavām, labi? Paņem vēl kādu līdzi. Nu, tur būs noteikti mūsu māsas un brāļi no Amerikas. Viņi noteikti pasniegšu šo lietu, es domāju, ļoti interesanti. Viņi gatavojas tam, viņi saņēmuši šo no Dieva. Un interesanti, ka šis te laiks, tas ir tā kā Jāņu laiks, kad viņi kalpos. Viņi neko nezin par mūsu svētkiem tādiem tajā laikā. Bet nosaukums viņiem izdevies ļoti interesants, vai ne? Kas viņiem atnāca no Dieva. Tieši pusnaktī. Ko dara letiņi pusnaktī? Meklē paparziedu. Pilnīgi pretējo, ja?
Un viņi runās par šo pusnakti, ja? Tā kā, lai Dievs svētī mums šo laiku, aicina visus cilvēkus, ko tu pazīsti, tas būs īpašs laiks. Ticīgs, neticīgs, bet šurpu. Mazāk kā dzer saule būs ļoti labi. Tātad šī te lieta, kas ir tajā līgavai vajadzīga, jo līgavas ir dažādas un visas gaida faktiski. Un trauki ir, tri ir, savos traukos, viņu traukos ir iekšā gaismeklis, bet vajadzētu būt ar eļļai. Un to eļļu pašam jāsadabū. Gaismekli tev tā kā iedod laikam, ja? Tas būtu, faktiski tas ir Kristus gars, viņš ir iedots, bet jābūt vēl kaut kam. Ir jābūt šim lēmumam, šai gribai, šai dvēselē, ko mēs mācāmies mūsu semināros, kad, kā mēs glābjamies? Ir trīs fāzes glābšanās, ja? Mani studenti zina. Pirmā fāze, kad tiek glābts gars, ja mēs esam trīs vienīgi. Gars tiek glābts, un to Kristus dara. Un to viņš iedod šo gaismekli tev. Viņš tev pieliek šo ogli klāt tevi, pasaka, ka tu esi tīrs no grēkiem, un visu viņš tev atbrīvo. Un to tu tur neesi, vispār neko. Bet tad ir otrā fāze. Un tur tiek glābt tava dvēsele. Un dvēsele ir tas, kas ir dvēsele ir prāts, dvēsele ir emocijas, un dvēsele ir tava griba. Un lai tu glābtu dvēseli, emocijas un gribu, tev ir visu mūžu jālasa, jālūdz, jādzied svētais gars un jādara savā dzīvē tā, kā tu to saprati. Jau savādāk. Tev ir jādod sava saprašana, tev ir jāpārdod šeit cirgu to, ko tu domā, tev ir jāpārdod kaut kādas savas lietas, bet tu sāc darīt to, ko tev iesaka vārds. Un tādā veidā tu glābi savu dvēseli visu mūžu. Un tas ir tas spēks, kas atnāk, tas pārvērtības spēks, ka tu spēsi sekot pēc tam ar savu lukturīti kopā. Tā ir tā eļļa. Šajā visā, ko es runāju, ir ļoti svarīga lieta. Šī mīlestība, kas jāsaglabā. Dievs ir mīlestība. Mēs tiecamies pie viņa, mēs lasām viņu, mēs savu sirdi mainām. Kā mums ir, kad mēs satiekam otru cilvēku? Nu, mēs samīlamies, ja? Kad, nu, kas? Un ko mēs darām? Mēs tikai bišķi paslēpjam savas negatīvās īpašības. Un mūsu tā rožēna, tik tās labās, mēs redzam tajā otrajā, ja? Mēs pietušējam, nu, tās sliktās kaut kādā, nu, tas jau tur tā, bet, nu... Un es vakar skatos, vakar mums tur bija, kad šie jaunie, viņiem jautāja dažādas jautājumas, un tur bija tāda spēle, ka bija, ja tu domā par sevi, tad jāpaceļ ziličība, teiksim, Edgaram, par Edgars, ja tas, teiksim, kaut kāda, nu, tur darbība atbilst Edgaram, tad paceļ to ziločību, ja Amandē, tad rozāčību, un tagad viņi ar mugurām sēž kopā, viņus neredz, viņiem prasa, kurš no jums vairāk saka, es tevi mīlu? Abi divi paceļ savas šības, nu, Omanda Rosa, nu, viņi pat, ka viņi saka vairāk, ja? Viņi saka otrām, viņi uzskata, ka viņi vairāk otrām, viņi ir gatavi atdot, saprot, ja? Viņi ir gatavi atdot, tā ir mīlestība. Dievs ir gatavs atdot, viņš ir devis mums visu. Un mēs savā dzīves laikā kļūstam tagad līdzīgāki viņam. Un mēs arī gatavi, tagad mums jākļūst gatavi kaut ko atdot no sevis. Un tad mēs būsim līgavs, kas ir gatavs pusnakti iet pakaļ. Jo mēs būsim pieraduši atdot dēļ Kristus kaut ko. Un tu būsi pieradis ieņemt pakaļ. Tu viegli ieņemt pakaļ. Tev būs spēka iet pakaļ. Pat ja būs grūtības un kaut kāds lietas, tu varēsi ieņemt pakaļ. Kas ir mīlestība? Un mīlestība par mīlestību runā, kādu rakstiet? Korintieši. Kas ir gatavs uz mīlestību? Ārija. Tāpēc, ka viņi zina šo rakstiet, tūliņ pirmā. Vai ne? Viņi ir ļoti iedziļinājusies. Jaunieši nevar pateikt man. Kas tā prakstiet, ne? Tad atcelam korintiešiem, pirmā vēstula korintiešiem, un 13, Vilma arī vispār cer uz to mīlestību. Viņa ar? O, Andrejs arī gatavs mīlēt. Tāpēc lielamies ar to kungu, pareizi, es ļoti labi, ka mēs lielamies ar to kungu. Tad ceturtais. Un te tad, kas ir rakstīts? Mīlestība ir lēnprātīga, mīlestība ir laipna. Tā neskauž, laipna, bet es lasēju vecajā tā drukā, nu, vecā tūkojumā citā, tur teica nevis laipna, bet labvēlīga. Un tūlītais tā ir komats, nav greizsirdīga, tas ir kopā, faktiski.
Tas galvenais ir labvēlīga, jeb laipnīga, jeb laipna. Un tajā skaitā, ja ir laipna un labvēlīga, tad nav greizsirdīga. Tad nav greizsirdīga. Bet es lasīšu tālāk, pēc tam atgriezīsimies atpakaļ pie šī. Mīlestība ir lēnprātīga, mīlestība ir laipna, tā neskauž, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā neizturas piedauzīgi, tā nemeklē savu labumu, tā neskaistas, tā nepiemin ļaunu, tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā apklāja visu, tā tic visu, tā cer visu, tā panes visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Te mēs apstāsim. Viņa nebeidzas. Tāpēc varēs iet tālu pakaļ, ja tev būs šī mīlestība. Bet tad paskatāmies, tad viņa ir pacietīga. Par Dievu teica, ka Dievs ir pacietīgs, vispacietīgākais. Mateja evaņģēlija 19. nodaļā tur rakstīts par to, ka Dievs ir pacietīgs, viņa pacietība vienkārši ir neizsmeļama. Un interesanti, ka mīlestības definējums šajā patiesības grāmatā, ko pats Dievs ir devis, viņš sākas ar kādu īpašību pacietība. Un vakar šiem jauniešiem arī teica, ka viņi ir cietušies, nu, līdz tām kāzām. Bet es gribu teikt, ka vislielākā pacietība un mīlestības pārbaudījums būs pēc tam. Kad viņi būs kopā jau tā nocietušies, un tad, kad viņi dzīvos, un būs tā parastā dzīve, un tur arvien tuvāk viens otru iepazīs, un tur būs daudzas lietas, kur vajadzēs pacietība. Es pameklēju par šo pacietību nedaudz vairāk kaut ko. Es pameklēju, nu, internetā pameklēju. Nu, par to, ka Dievs ir bezgalīgi pacietīgs, to mēs zinām no Bībeles, no Mateja 19. panta, bet vēl ir, kur rakstā, par pacietību rakstā, nu, dažādi avoti. Un interesanti ir viena lieta, ka viens avots internetā raksta, kad ienaidnieks nepieciešams, tas ir nepieciešams nosacījums, lai izkoptu pacietību. Tā kā tas nav nekāds brīdums, ka tu pēkšņi ieraugi savu mīļoto cilvēku kā ienaidnieku. Ja? Ienaidnieks nepieciešams nosacījums, lai izkoptu, lai izaudzinātu šo pacietību. A, kas ir pacietība? Tas ir mīlestības sākums. Tas ir īstās mīlestības sākums. Nevis tā, ai, man tur kaut kas nodarbēs, ieraudzīt to puisi, man viss, ai, vai tur meiteni, ai, es iemīlējos. Varbūt tā ir kaisla. Tu esi gatavs viņu pacietīgi gaidīt? Nepārmest kaut ko? Piedot? Ja? Bet te ir ienaidnieks nepieciešams nosacījums, lai izkoptu pacietību. Tieši ienaidnieka rīcība dod iemeslu rasties pacietībai jeb iecietībai. Saproti? Tu tie raboti no pasaules, tu es tad lasu. Tā domā pasaulē pat. Tāpēc, kā tu domā, kur viņi smeļās? Viņi smeļas no Bībeles faktiski, ja? Un tad viens tāds teiciens tur bija. Tur, kur beidzas pacietība, sākas izturība. Šo ir uzrakstījuši cilvēki vienkārši dzīves pieredze izējot cauri, saprot? Viens latīņu teiciens par pacietību. Ja gribi uzvarēt, mācies būt pacietīgs. Saprot? Ja gribi mīlēt, mācies būt pacietīgs. Visa pasaule pieder tam, kas prot gaidīt. Tāpēc ir šīs te jaukais jauniešu pasākums, īsta mīlestība gaida. Viņi mācās mīlēt, kādā veidā gaidīt. Nevis paši skriet, nevis savu prātu, bet viņi gaida Dieva prātu, viņi gaida, kad Dievs kaut kādas lietas tomēr pakārtos, un viņi gaida, viņi negrib sasteikt neko. Tālāk viens teiciens. Tikai pacietīgajam atveras prieka puķe. Tikai pacietīgajam atveras prieka puķe, kas viņas pumpuru priekšlaicīgi uzplēš, nekad nepieredzēs tās to pilnā plaukumā. Kas par ātru kaut ko dara. Viņš nepieredz prieku tajā. Tur būs kaut kas nelabs. Nākamais teiciens šajā sakarā ir, dusmīgs cilvēks uzsāk rāšanās pacietīgam turpretī, pacietīgais turpretīm izlīdzina nesaskaņas. Jā.
Dusmīgs cilvēks uzsāk krāšanos. Pacietīgais turpretī izlīdzina nesaskaņas. Kāpēc? Viņš ir gatavs vēl pacieties. Ja? Nu, ko jūs teikt par pacietību? Nav viegli. Kurš ir gājis pacietības skolai cauri? Es esmu gājis. Ļoti grūti. Šausmīgi grūti. Cik reiz tu nekrīt tajā visā? Bet galvenais, celies augšā un sāc no sākuma. Tas nav tā, ka tev jākļūst par kājaslauķi, saprot? Tu sapratīsi, ka Dievs ved tevi cauri šai skolai. Ka tev ir vienkārši jāmainās, jo tev vajag šo eļļu. Eļļa būs tikai tad, ja tu atdosi veco cilvēku un apģērbs jauno. Bet tas būs tikai tad, tu apģērbs jauno, kad tu atdos, tu noģērbs veco kurpi, tev iedos jauno. Tu noģērbs veco zeķi, tev iedos jauno. Kamēr tu nevilks nos, tu neatdos, tev nedos jauno. Saproti? Tad jāmainās mums. Visu dzīvi jāmainās. Un par labvēlīgu vai laipno, kas bija teikts par mīlestību, nākamais punkts. Es atkal pameklēju dziļāk, kas tas ir. Lai mums kā tādiem cilvēkiem, kas dzīvo šajā pasaulē, būtu, varbūt, nu mēs varam no tādiem pasaulīgiem avotiem kaut ko paskatīt. Ko tad pasauli par to domā? Tāds, kura attieksme pret kādu ir vēlīga jeb laipna. Tas ir tāds cilvēks, nu, labvēlīgs. Tāds, kura attieksme, attiecības, attieksme, pret kādu ir vēlīga jeb laipna. Tāds, kura saturs iekšēji, tava iekša, iekšas, šis elements ķīmiskais, īpašais, ja, par ko mēs runājam, kas vajadzīgs. Kura saturs ir pozitīvs, nevis visu laiku negatīvs, pozitīvs. Otrais definējums ir, tāds, kurš izraisa ko labu, vajadzīgu, izdevīgu citiem. Tu atraisi kaut ko tādu, kas izdevīgs nevis tev, bet citiem. Tāds ir labvēlīgs cilvēks. Tāds, kam nav negatīvu seku, nu pēc kura kaut kādas darbības nav negatīvu seku, bet ir pozitīvas lietas. Kaut kādi procesi notiek tādi labi pēc tam. Trešais. Tāds, kas veicina augšanu un attīstību. Nu, tad kaut kāds tāds cilvēks, kas neapstādīja neko tādu labu. Tāds, kas atbilst kādām īpašām prasībām. Piemēram, labvēlīgs laiks. Ja ir labvēlīgs laiks, tad, nu, seko kaut kas, tiksim, tur sāk augt kaut kas, vai kā mēs zinām, ka tur gurķīši uzdīgs, tur kaut kādā īpašā temperatūrā laikā, vai vēl kaut kas, ja notiek kaut kas īpašs. Ja? Tad tas ir tāds labvēlīgs, ja laipnis, tas tajā visā, tas ir iekšā tajā visā. Tas nav tās viens mans vārdiņš tikai. Ja? Tur iekšē kaut kāda darbība. Bet tur patās pie klāt, kas ir laipnis, viņš nav greizsirdīgs. Viņš nav greizsirdīgs, bet teiks, tas kopā bija salikts interesanti. Ja tu esi labvēlīgs un pilns ar labu saturu, tu nebūs greizsirdīgs. Kāpēc? Tā ir interesanti lietas aprakstīts jau. Nedaudz par to, un tad es visam cauri neiešu, bet nu, tik, mēs aiziesim par šitām lietām tikai vēl greizsirdība, jā? Greizsirdība, faktiski, mēs arī beigsim par šitām, par šo mīlestību runāt. Citā reizē runāsim tālāk. Par greizsirdību. Greizsirdība ir mīlestības... es atradu tādu rakstu vienu. Greizsirdība. Mīlestības pazīme vai slimība? Kas tas ir? Tāds raksts tur bija internetā. Un tur bija rakstīts. Tādas jūtas kā mīlestība, iekāre un greizsirdība iet roku rokā šai pasaulē. Greizsirdība ir grūti apvaldāma kaislība. Greizsirdības spēks, tas ir spēks, pretējis tai dievišķam spēkam, saprot, ja? Kas visu piedod, visu pacieš, visu panes. Greizsirdības spēks var būt iznīcinošs, viņš var arī nebūt iznīcinošs, ir tāda dievišķa greizsirdība, viņš iestājas par savām lietām, ka viņš iestājas par to, ko viņš mīl. Ja? Bet te ir greizsirdības spēks var būt iznīcinošs, ja cilvēks neapzinās, cik tālu viņš drīkst ļauties tam. Kas vēl ir greizsirdība? Dusmu un baiļu sajaukums, ieklausies. Tās ir dusmas un bailes kopā saliktas. Dusmas ir par to,
ka kaut kas nenotiek, kā es vēlos, kā es esmu saplānojis, kā man patīk, kā es to redzu, kāds manas redzējums, mana paštaisnība. Un tā nenotiek, kā es gribu. Tās ir dusmas no vienas puses. Tas arī var būt pret Dievu visādā veidā, tas var būt. Ne tikai pret cilvēku. Un bailes, kas tur, lūk, es savienojam šis, ja? Bailes rodas no iespējas zaudēt šo te personu, ko tu gribi tā kā, nu, grozīt, kā tu gribi. Tu viņu gribi, tu, varbūt tu zaudēsi. Nu, ja kaut kas tur notiks, vai ne? Tu negribi viņu zaudēt. Pat ja viņš tevi negrib, bet tu negribi viņu zaudēt. Tu neskaties, ko viņš grib. Tu negribi, ja? Un tev ir bailes par to, ka var zaudēt. Greizsirdība var rasties arī tādēļ, ka cilvēks nerod pretmīlu. Viņš neatrod pretmīlu. Ne jau tā, un te ir interesants teiciens. Teicis, to ir kāds Benis Jensons, Johnsons, Benis Johnsons. Un tas ir ļoti zīmīgi vārdi, ko viņš teica. Ne jau tad cilvēks ir greizsirdīgs, kad mīl, ne, bet kad grib būt, kad viņš grib būt mīlēts, tad viņš ir greizsirdīgs. Viņš grib būt mīlēts. Un te ir tas, ko mēs runājam. Mīlestība dievišķā ir atdot, nevis ņemt. Pasaulē mīlestība, es gribu to, un tas būs mans. Nu tā, ja? Man tas iepatikās, tas būs mans. Te ir bišķi savādāk. Ja mēs paskatāmies, ļoti interesanti, ja mēs paskatāmies uz Jēkabu. Jēkabam, bija, mēs zinām, bija divas sievas, ja? Viņam bija Lea, kas viņam tikai nepatika, bet kura bija auglīga, kurai dzima tie bērni. Vien pakaļ otram dzima. Un bija otra sieva, ko viņš ļoti mīlēja. Kura nevarēja dzemdēt, kura pat viņam pārmeta. Un visā tur bija, beigās viņa piedzimdē tad Jāzepu, un pēc tam, kad dzemdē Benžaminu, tad viņa mirst dzemdībās. Viņš agri zaudēja šo sievieti. Viņš faktiski atkal pavadīja tālāk mūžu kopā šo Leo. Bet tagad mēs paskatāmies, mēs zinām, ka viņa pēc tam nonāk tur caur Jāzepu, nonāk Ēģiptē, 400 gadus paliek verdzībā. Un mēs zinām, ka Jēkabs gribēja, lai viņa kaulus atved atpakaļ paglabā, nu, absolītē zemē. Un interesanti, kā jūs domājat, tur bija divi dažādi sievu kapi, pie kuras viņš gribēja blakām gulēt. Mūža beigās tas bija. Sākumā viņš to Leo negribēja. Viņš tiecās tikai pēc tās, ko viņš izvēlējies, pats, ko viņš gribēja. Bet beigās, kad es lasu un skatos, viņš tomēr lika savus kaulus atvest atpakaļ un paglabāt pēc viņa gribas blakus Leā. Un ja mēs paskatāmies, kur ir kādu, no kuras dzimt, no kuriem tie 12 dēli viņam, ja, tās ir visas šīs ciltis 12, ko būvējās tad Izraels. Ja. Un no, vai tad no Jāzepa cilts vai no Benjamina cilts ceļas Kristus? Sakne? Nē. Nē. No tās, ko Dievs bija devis viņa, bet viņš negribēja viņu pieņemt ilgi. Ja? Viņš gan bija tas, kurš teica, Dievs svētī mani, es jau neatlaidīšu svētī mani. Neatlaidīšu, beigās viņam tur, viņš pa to savu to kāju, to loci, to, kā sauc, nu, gūžu izgriež, vai ne, tur viņš visu mūžu klibo, un tagad viņš atcerās pie katra soļa, ka viņš pretojas Dievam. Ja? Bet tur ar tā mīlestība, viņš beigās saprot to, ja? kas tad bija tas labākais viņa dzīvē. Jo tā, šī sieviete, šī Lea nekad jums neko nepārmeta. Viņa gaidīja un nevarēja sagaidīt šo mīlestību no viņa. Ja? Tad šī greizsirdība. Un greizsirdība var būt ļoti, ļoti, ļoti postošs spēks, un tev pat ir rakstīts bija tur, kad mēdz būt šī patoloģiskā greizsirdība, tās ir uzmācīgas domas, aizdomas, kurām faktiski nav reāli pamata. Tāpēc, ja tev ir kādreiz greizsirdība dzīvē, pret nu, reālā dzīve, pret reālu cilvēku, vienmēr pārbaudi visu. Vienmēr pārbaudi. Tāpēc, kad varbūt arī nereāls pamats, kāpēc Vēlns tev sūtīs šo savu nereālo, viņš sūtīs šo spēku, kas var izjaukt mīlestību.
Un tajās, šajās patoloģiskajā greslīdībā, tur iekšā vēl, tad iekšā vēl kas ir. Tās ir uzmācīgas aizdomas, kurām nav reāla pamata, kā arī intensīvas reakcijas un partnera pārmērīga kontrole ir iekšā. Reizēm šī greizsirdība slēpjas vienkārši zem kontrols. Man gribas viņu kontrolēt. Ja? Bet tu pats sev saki, nu es esmu vienkārši greizsirdīgs. Tālūk, mums ir vajadzīga nevis greizsirdība, nevis nepacietība, es tālāk nerunāšu, tur vēl bija, tur bija tālāk mīlestībai šīs definīcijas, es līdz pusēji aizgāju. Bet mums ir vajadzīga šī mīlestība, ja? Un tajā mīlestība tev obligāti būs kaut kas jādod projām vecais, tev jāpārtopira, lai šī mīlestība pieaug, lai viņa veidotos, un mēs esam šeit sestajā dienā, kad viss var beigties un nezin, kuru momentu var beigties. Un mēs gribam sagaidīt, nu, tūkstots, ka būs 1599. Gada beigas, ja? Un tad mēs domājam, nu, tad varbūt Kristus nāks, vēl var tā mierīgi pagulēt un pasnaust, ja? Bet pravieši sāk runāt ap pusnakti. Kad īsti tas ir? Kurā pulksteņa laikā? Ap pusnakti nāk līgavains. Vai tu esi gatavs iet pakaļ? Vai tu esi gatavs to sagaidīt? Es tagad, kad te slavēšana bez tā domāju, bet nu, tas no, mēs te tik tomēr pavēlu atbraucu es arī, ja? Man ir uzņemts video, es ja to varētu tagad mudīgi parādīt, būtu skaisti, kur Edgars ar Amandu, kā labi dejotāji, mēs izgājām visi terasē, tur bija skaista, vasaras nakts, tur siltāks nekā šeit. Mazas lampiņas dega, visi ciemiņi, jaunieši, draugi, stāvēja aplī, viņi nāca lejā, un skanēja mūzika, un viņi abi dejoja savu skaisto deju pēdējo. Nu, tā kā pirms viņi tā kā devās prom, vai kā tu var teikt, pēdējo. Viņiem tā tur pateica, ja kaut kā tur tā kā pēdējo, bet tā nav. Nu, viņiem tā ir sākuma deja, varbūt, ja vai kā var. Es pat teiktu, tā bija sākuma deja, laikam, ja? Bet viņi tā nosauca, nezinu, ka bija skaisto pēdējo deju. Es domāju, ka tā ir pirmā skaistā deja tāda. Bet kopīgi, bet tā bija ļoti, nu, ļoti skaisti, kā viņi to abdīvi izdarīja, viņi bija gatavojušies tam, ja? Protams, pats ir gabi ir dejotāji, tur vienkārši, nu, tas viss bija tumsā, zem prožektoriem, visi laida burbulīšus, un, nu, es tur cik varēju savu telefonu uzņēmu, bet, nu, man šķiet, ka neslikti iznāca tomēr man, ja? Es domāju, ka mēs vienu paskatīsimies, ja varēs runāsim par mīlestību tālāk, tad tas, nu, teikt, varētu būt jūlijas sākumā, ja? Un es domāju, ka mēs tad saliksim kopā un mēs paskatīsimies uz šīm kāzām, ja? Tas ir mūsu ģimene, tā ir mūsu ģimene, Edgars ir mūsu ģimene. Viņš savienojas ar, no citas ģimenes, Dieva ģimenes, no draudzes prieka vēsts, meiteni vai ne, abi vecāki kalpotāji, ļoti jautrs tētis, ar uz dancošanu un ņemšanos, bet viņiem daudz diezgan bērnu ģimene, 5 vai 6 bērni, ja? Un, nu, tik jautas kāzas, es nezinu, tur jāpaskatās, kā tie mūsu puiši tur ņēmās, un kā viņi tur spēlēja spēles, un kā viņi dejoja, dziedāja, un Sanija Nabaka to beigās, tur bija spēles, kur to izģēra vispār pusplika, tas tur staigāja bez krekla jau beigās, kurpas ar vairs nebija, zeķis arī vilka nost, un ko tik viss nedarīja, visi bija pārsmējušies, ja? Un tas viss ir bez nekādiem alkoholiem, bez neko, tu saproti. Tur man blakām sēdē viens cilvēks, kas ir tā kā, nu, no parastās pasaules, ne no šiem trakiem kristiešiem. Viņš, es no sākuma, viņš jutās neērtas jūtu. Pēc tam viņš ir vienu ar vienu, ko viņš redzēja. Man pat likās viņa acīs, ka viņš nevisai laikam tic, ka tur viss ir skaidrā. Tāpēc, ka, ja jūs redzēsiet tos kadrus, kas tur notikās, tur vispār to nevar izstāstīt viss. Tas nav izstāstams, ko viņi tur darījies. Ja? Nu, normāls cilvēks skaidrā prātā, tu pateiksi, ka tā nedara nekad. Bet viņi to lielā priekā, viņi, tas ir viņu tāds bars, kur viņi ar vienu kopā visādas lietas dara, un tas bija tik patīkami redzēt kaut kāds, nezinu, 20-30 jauniešu kopā, ja?
kuri nelieto alkoholu, kuri slavē Dievu, kuri lūdz lūkšanas, kuri kristīgās nometnes iet pa nometnēm. Man patikās, ka mūsu, tur bija jāraksta tādas, nu, lietiņas, tu jāuzraksta kaut kāds notikums, un tad tam abiem jaunajiem pāriem viņiem jāatmin, kurš no radiem vai paziņām tas ir. Un es nezinu, kas tas tur ir bijis, bet Sanīs bija uzrakstījis kaut ko par mēlēm, kā viņa ar Edgaru Apdivu mēlēm, mēlēs runājuši bērnībā. Kaut kas tur bijis interesants, es domāju, iedomājies, vai nekāds piedzīvojums viņiem bijis, ja? Tas būtu interesanti, Sanī, izstāstīt, ko tu izstāstīt mums? Kas tur bija? Tas, es sapratu, tas bija kaut kas ļoti tāds intīms, tāds interesants, bet man tas, es domāju, cik tas ir jauki, ka mums ir tādi bērni zauguši. Cik tas ir jauki, ka viņi nestāstu, zini, mēs pēdējā, ka mēs tur pārdzērāmies, pārvēmāmies, vai ne? Un tad būtu jāatpazīst, kad tas nu bija, kad pārvēmāmies. Ka? Viņi ir Svēto Garu kaut ko tur darījuši. Tur bija tā, ka tas bija vecajā Kuldīgas ielā, tur tajā draudzē, un tur es, man liekas, mācītāju runāju tieši par mēlēm, un mēs ar Edgaru izgājām. Vai jūs zināt, kad bija tā telpa, un tad bija tā kā gaitenīca, un tad bija tā strepas lejā, tad mēs ar tajā gaiteni izgājām, un tad mēs viens otram jautājām, nu, tev ir tās mēles? Es tāds, jā, un viņš tāds, tev ir, es tāds, jā, un doj sāc. Viņš pasāk, tad es pasāku, ejo, bet mums sanāk. Zin kā, un tad, tas bija tāds atgadījums, ka nu, tas bija pirmo reizi, ka mēs viens otram tā kā atskaitījām, tā kā ir mums, jā, mums ir. Ui, slavu Dievam, mums ir, viņiem ir eļļa, saprotieties, viņiem ir eļļa, viņi ies uz, viņiem būs eļļa, viņiem pietiks eļļas, jā, ja viņi mēlēs lūks, jo tad, kad viņi mēlēs lūks, ko viņi dara? Teic to kungu, slavē viņu, ja tu teic to kungu, tu pielūdz viņu, nākamais loģiskais solis, Viņš meklē pielūdzējus. Kas meklē pielūdzējus? Dievs meklē pielūdzējus. Kur tas ir rakstīts? Bībelē. Dievs meklē pielūdzējus. Pat ja viņam tās tur lūkšanas, Dievs ir Dievs, pielīdzis lūpām to ogli, vai ne? Nu, tur blablabla, kaut ko saka, bet Dievam tas patīk, ko šis bērns burbulē. Man ļoti patīk, ko mazais Pēters tur mēģina runāt. Viņš rāda, ka mums ir jāuzmin, kas tas ir, ko viņš grib. Un mammas uzmin, saproti, kad es atceros Anne Mariju vai netur, viņa arī tā gribēja runāt, un tā kā atnāca vaļā viņai tā runāšana, tagad viņa man tur runā vienmēr stāsta visu kaut ko viens, tad otrs, un es tik to esmu klausies un slēdzu, no Dievs, cik tu brīnišķīgi prot atvērt, mocās tā spunda priekšā, tas kortis, tā kā iet vaļā pēc tam viss, ja, es domāju, slava Dievam. Mēs jau nezinām, kā tur debesīs būs jārunā. Pagaidām runā, kā tu vari. Rādi Dievam kaut ko mēģina izteikt. Ja? Viņam patīk, ko tu dari. Tu esi bērns viņam. Viņš gaida tevi. Bet es domāju par šo piedzīvumu. Tur bija daudz tāds lietas. Tajās kāzes, domāju, cik brīnišķīgs kāzes. Mēs braucam, mēs tā priecamies par to visu atmosfēru, par to, ka mēs tur bijām kopā. Un, nu, vispār, nu, lai Dievs svētī. Jēzus Kristus vārdā, mīļa draudz, lai Dievs svētī šo laulību, lai Jēzus vārdā Amandai ar Edgaru ir tās mūžs kopā ejams, lai viņiem ir kalpošana, lai neatstāj savus sapulces, lai viņi neatstāj savu kalpošanu, lai viņiem ar vien viņu namā ir daudz bērnu balsis, lai viņi nebaidās, kungs, dzemdēt, lai viņi nebaidās audzināt šos bērnus, lai viņu nams ar vien piepildīts ar visu, ko viņi, kas ir vajadzīgs, lai viņi vienmēr ir kalpošanā, lai viņi atver savas nama durvis Dievam, lai Dievs ir viņu kungs un draugs un palīgs, un mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mums šis puisis šeit ir izaudzis par kārtīgu Dievu vīru, kurš prot lūgt un pielūgt un atdot savu dzīvi un mīlēt, lai viņš prot labi mīlēt šo savu sieviņu, lai sieviņa viņu mīl, lai viņa viens otram atdod sevi, kungs, un lai šis spēks, šis mīlestības spēks pieaug, lai viņa kop šo savu dārzu, šo savu ģimenīti, šo mīlestību, lai viņa piekop, izkop, lai nav greizsirdība šī ļaunā spēks ar viņiem, lai nav šīs te kontroles spēks, Jēzus, lai neāda šo mīlestību Jēzus vārdā, lai tas viss ir tik pats skaists, kā mēs vakar redzējām, lai šī deja viņam nekad nebeidzas Jēzus vārdā. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, Jēzus vārdā. Amen. Mēs esam par mīlestību. Īstu un patiesu. Amen. Par to ir tā runa šodien. Mēs esam par īstu un patiesu mīlestību. Un es ļoti vēldos, lai visi mūsu bērni izaug un paliek tajā noturās, ja? Jo faktiski tā dzīve mums reizēm ir tāda, ka mēs varam ļoti ātri noiet no ceļa. Un tur ir ļoti vajadzīgs draudzes lūkšanas par jauniešiem.
Tur ir vajadzīgs kādus tur lūdzēju cilvēku un visādi, kas to dara. Tāpēc lūdzu, atdod sevi, nāc uz piekdienas vakariem uz lūkšanu, sāc uz šo pielūkšanu atnākt. Garas, negaras, tur nav nekāds garas lūkšanas, bet tā ir sanākšana kopā. Tas ir tas, ka mēs tomēr lūdzam. Tas ir tas, ka mēs pielūdzam. Tas, tu atjaunosies savā spēkā. Ej uz šīm mājas grupām, nāc uz semināriem. Gatavo sevi. Kam? Kāzām. Kāzām gatavo sevi, saproti? Gatavo sevi šim kāzām, jo sestā diena jau iet. Un pusnakts nav tālu. Un es tev negribu baidīt. Es grib, man ir bailes par to, ka tu nebūsi gatavs iet pakaļ. Es gribētu, lai visi manai būtu gatavi iet pakaļ. Es ļoti gribētu, bet ir lietas, kur mācītājs nevar iejaukties, saproti? Lukturus visiem iedot. Un man ir dezem, uzdevums ir tas, kad lai tie lukturi būtu, un man ir uzdevums motivēt pirkt to eļļu. Tāpēc jums mācītāji ir biznesa konsultanti, lai iemācītu jums, ka vajag tirgu iet pirkt un pārdot. Ja? Man otra profesija. Ja? Pirkt un pārdot. Un tirgu vajadzēs notiek kaut ko atdot. Tev naudas nav, tas nozīmē, ka tu atdosi sevi. Tu atdosi daļu no sevis. Tu atdosi savu egoismu. Tu atdosi savu es tā domā, es tā gribu, man tā patīk. Tu atdosi to. Tev nāksies to atdot. Un tajā vietā tev atnāks Dieva griba. Tajā vietā tu varēsi kā Kristus pateikt, lai ne mans prāts, bet tavēs. Man faktiski nepatīk to darīt tēvs. Es negribu tajā krustā mirt. Es negribu tās sāpes ciest. Es negribu būt kaunā. Bet ja tam dēļ par tūkstošiem miljoniem cilvēku redzēt debesis, es esmu gatavs un es tev tēvs ticu, ka trešā dienā pēc tava vārda es piecelšos. Es nepalikšu tajā nāves ēlē. Amen. Un mums savas dzīves laika jānonāk līdz tam pašiem rezultātam, ka mēs varam pateikt Dievam tēvam kādā lūkšanā, tēvs, es tev ticu, ka tad, kad es miršu, es trešā dienā celšos augšā. Es nenomiršu pa īstam. Es aizmigšu tā, ka es ticu tavam vārdam. Es ticu, es eju šo vārdu un es ticu, ka Kristus mani gaida un es iešu pakaļ Kristum un Kristus man aizvadīs pie tevis. Es nepalikšu, es nekur nepalikšu taisa kapsētā vai kaut kur. Manis tur nebūs kapsētā. Es būšu pie tevis. Es esmu Kristu. Bet kur ir Kristus? Kristus ir pēc Bībeles noteikumiem, pēc Bībeles rakstītā. Kristus sēž pie Dieva troņa, vai ne? Amen. Tāpēc tā iekšēnā tā pasaka, es nemiršu tā pa īstam, kā visi domā. Nē, es aizmigšu. Un mīlestība, Dieva mīlestība un mana mīlestība uz Dievu atmodinās mani. Atmodinās. Un šodien Dieva mīlestība man dziedina. Ja? Es arī tā ar šiem mīlestību, ka viņi dziedina. Tu taču arī gribi, teiksim, tur kaut kas tur kaiš tavam, tur bērnam, viņš tur pakrīt, tur, vai kaut ko. Ko tu gribi? Viņš nāk pie tevis, bērns nāk, vai ne? Un viņam, ko bieži vien zina, kad Elizabete, viņai vajag vienkārši, lai es uzpūšu, vai mamīt, vai kaut kas, vai tēc, tur, nu, tur kaut ko tur vajag noglaudīt, tur mazā Annem arī man vienreiz prasīja, lai es lūdzu pa viņu, vai tur vēl kaut kas, nu, visādas nu, svarīgas lietas mums darāms, vai ne? Un viņam no mazā dienā pierod pie to. Un tas ir pareizi, viņi nāk, kur viņi nāk pie savu mamu un tēti nāk. Tāpēc, ka tie visu var. Un mums ir debes tēvs, kas visu var. Un tāpēc viņš bija atsūtījis šo vīru, šo ģimu Makārienko Dmitriju, kurš, viņš ir pateicis vienkārši Dievam tēvam, šīs esmu tēvs, sūti mani. Un viņš atsūta viņu kur? Uz Ventspili, uz Kauņu. Viņš bija vēl kaut kādās ar pilsētās, kur viņš vēl tur brauc Vāciju un kas tur vēl nebija. Ja? Viņš ir gatavs braukt, bet viņam mājās ir 6-gadīgs zēns. Kurš ļoti viņu gaida mājās. Viņam ir 6-gadīgs puisīs, tāpat kā visiem. Viņa sieva ļoti viņa grib redzēt mājās, nevis kaut kādā Ķīnā vai Ventspils dievkalpojumā. Viņa gribētu, lai viņš būtu mājās, saproti? Viņš ir tāds pats cilvēks, kā tu un es. Bet viņam ir atšķirība viena. Viņš ir pateicis, šeit esmu, ņem mani. Ņem mani. Un es zinu, ka Dievs šodien mums runā savā mīlestībā. Viņš jau teikt, nu, mīļā līga viņa, nu, tas lukturs tev ir. Tu to eļļi neaizmirsti ieliet, ja? Un vispār es ļoti gribētu, ka tu pateiktu, šeit es esmu. Ņem man un izsūt man. Sūt man pie manas tautas.
Un mēs par šo te tēmu, par šo izsūtīšu, par misionāru tādu lietu, misijas lietu, tad, kad mēs ejam un veļam vaļā draudzes, tāpat tās, kā to dara Dmitrijs, un mēs sākam runāt, mums šeit bija atbraukusi mācītāja no Sigultas pagājušajā nedēļa. Un mēs šeit runājām un par tām lietām, kad mēs tā kā esam apsīkuši tajā, ka mums jāver vaļā draudzes, mēs pār neprasam īpaši ar Dievam. Vai jāver. Mēs nevaram tik galā to, kas mums ir, bet tā kā Dmitrijs teica, ja tev nav veselības, es nezinu, viņš to tur laikam teica, tur Kaunjā. Viņš ja tev nav īpaši daudz veselības, un tu nevar nekā dabūt dziedināšanu, tev pietrūkst vienas lietas. Tev vajag iesēt sevi pie citiem slimniekiem, kādā veidā. Ej un lūdz par viņiem. Ej lūdz par citiem. Ej lūdz par citiem, un tu pats būs dziedināts. Tev pietrūkst vienas lietas. Ja tev maz ir kaut kā, ej un iesēj to. Saprot? Kāds brīnišķīgs un vienkāršs. Vienkārši tāda sistēma, schēma, ja? Ej un iesēj. Tev maz ticības. Ej pie citiem, palīdz ticiem, citiem par ticību tik galā. Arī tev viņi pieaugs, māca citiem seminārus. Nāc uz semināriem, sāc saprast, kas ir kas, kāpēc tāds desmitās tiesas, ko nozīmē paštaisnība, ko nozīmē tur lūgt mēlēs, ko nozīmē svētais gars, ko nozīmē kristības. Kāpēc? Lai iemācītu citus, jo Kristus teica, ejiet un iemāciet. Amen. Un nu patās mēs ar Ingu un mācītāju Ingu runājamies. Mēs runājamies un runājam par to, kad, kur mēs varētu nest evaņģēliju, kur mēs varētu būt tie, tā kā ģima Dmitrijs, tāpēc, ka viņš uzkurināja mani šo te lietu, ka es arī saku Dievam, jā, es, ja tu gribi, es arī gatavu kaut ko taisīt vaļā, braukt, kaut ko darīt, es nezinu. Un mēs sākam runāt, vai Dievs uz mums ir runājis kaut ko. Un es atcerējos, kā Dievs man jau gadus atpakaļ, manē, ja jau zini, sanīs vēl bija maziņš. Tu vēl, man liekas, tajā laikā uztaisīja to ārzem pasi, ja? Mēs taisījāmies braukt uz Zviedriju. Dievs runāja par Zviedriju. Zinat, mēs runājam ar to, kaut kā es tiesu zinu, man Dievs ir runājis par to Zviedriju, bet arī tālāk nekas nav, kaut kā nomierinājis un tā draudz tad pieaug, tad viņi tā kā kaut kā samazinās, un mēs ap to visu tur ņemamies. Nu, mēs vēl kūdīgi esam uzsākuši kaut ko un tā, bet noteikti, ka Dievs ir kaut ko vairāk, un ja mums tā liekas, nu, ja maza draudze neko nevar, bet pēc Dmitrija tā principa, ko viņš stāstīja, tad nav svarīgi, vai tev daudz vai maz, tev ar Dievu darbs ir. Kā? Ej un dari to, un pieaugs, Dievs sāks tevi, Dievs pats sāks darboties kaut kādā jomā, ja tu darīsi viņa gribu. Un viņa saka, Inga, un saka, bet zini, man ir draudzene. Nu, kā draudzene? Viņa bijusi ir lūkšana vadītāja kādreiz Latvijā. Pēc tam ar visām tām noetām problēmām aizbrauks uz ārzemēm, Zviedrijā, Stokholmā dzīvo. Un mēs nolēmām, mēs lūdzām ar Ingu, un mēs pateicām lūkšanā manā kabinetā Dievam, šeit esmu, sūti mani. Bet es šorīt tikai šo vietu izlasīju pasūto nodaļu. Un es šorīt norīt izlasu šo nodaļu, un tikko kaut kāds laiks paiet, es izlasu šo, un es domāju, man tas jāno dievkalpojumā, vai tas ir vienkārši tāds kaut kāds tāds turpinājums, tā es sarunāju ar Ingūnu, un es tādās pārdomās, zvan telefons no rīta, pirms deviņiem. Zvan Ingūnu. Saka, Ines, klausies, tu vēl neesi dievkalpojumā, es tev kaut ko tādu gribu pateikt, tu vispār apkritīs, apsēdies. Klausies, saka, es zvanīju tai sievietei. Saka, vakarā. Īna ir gatava atvērt savu namu, viņa ir gatava kaut ko sākt darīt, viņa ir gatava braukt uz kaut kādiem semināriem, viņa gatava ir sev pacelt atkal, jo viņa tā kā arī tā kā, nu tā kā, nu tā kā, nu tur Zviedrijā, tur, ko tad tur, nu, nu tā pati palūdz, tā kā, nu pati tic un viss, nu kaut reizi, kādu reizi kaut kur aiziet, kaut kādā tur, bet viņai nav tā kā savas draudzes, savas tāds gana vietas nav, ganības īpašas. Viss sākas, ka tu pasaki, es esmu gatavs. Kā mēs to darīsim? Mēs nezinām. Un mēs lūdzam visiem lūgt par to. Dievs atklāja mūsos ceļus, bet mēs redzam vienu. Dmitrijs to dara. Viņam pie namdurim ir karš. Viņš atstāja savu ģimeni un brauc uz kaut kuriem. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš zina, ja viņš dara Dievu darbu, Dievs parūpēsies par viņu namu. Saprot? Dievs parūpēsies par viņu namu. Kādu? Ja viņš būs Dieva darbā. Un es nezinu, kā mēs to darīsim. Man nav ne mazākās saprašanas. Varbūt, ka man būs jābrauc uz Ukrainu, uz to misionāru skolu. Es nezinu, kas tur viņiem mēnesis ir.
Es nemāku pateikt, vai ne? Varbūt kaut kādi diski, varbūt ar internetu es to darīšu kaut kā. Mēs mēģināsim saprast, kā tas jādara, bet es gribu pateikt, ne tikai Ukraiņiem, Eiropā, iedomājies, cik tālu kristieši nosēdējušies Eiropā, kad Ukraiņiem jābrauc uz Eiropu atvērt draudzes. Nu, tas tak ir vispār šausmīgi. Labi, viņi atvērs draudzes tās, kuri krieviski runājošie. Lielākoties cilvēki tomēr tu parasti ir. Ja? Bet mums draudzē ir vesels bars ar cilvēciņiem, kuri brīvi runā angliski, vai ne? Un mūsu slavēšanai nav problēmas. Dziedāt latviski, krieviski, angliski nav problēmas. Godīgi sakot. Tā tas viss ir. Un mēs šodien varam svētīt Anatoliju ar Daigu, kuri šodien ir prom aizbraukuši uz Zviedriju, kuri ir tur. Un lai viņam šodien, es nezinu, ko viņi dar šodien kaut kādā dievkalpojumā, droši vien viņa ir, vai ne? Un tur ir viņi aizbraukuši pie Ullas un pie Rolanda, kas šeit bija atbraukuši Zviedru cilvēki. Kas vēl bija šī ziņa, ka Zviedrija ir pareizā vieta? Pie mums kādu reizi, kaut kāds gadus atpakaļ atbrauca šis pāris. Gados, jau gados pāris. Un varētu domāt, viņi ir no, tā kā viņi tajā pestīšanas armijā gājuši. Varētu domāt, ja atnāks uz tādu jaunās paudzes dievkalpojumu, kur ir netradicionāli un visādas lietas, kas citiem tagad nav varbūt pieņemamas, ko tad tu pateiksi varbūt, ja? Un toreiz mums bija ciemos Aigars Bitāns, kurš lūdz mēlēs tā kā mati ceļās stāvs, ja? Un patiešām, nu, tie pamats sāk drebēti. Es domāju, nu, viņi vispār tad negribēs mums draudzēties varbūt šīs tie cilvēki. A, zinat, ko viņi pateica pēc dievkalpojumu? Vai mēs varētu kļūt par jūsu draudzes locekļiem ar visu to, kas esam Zviedrijā? Viņiem vajag to karstu. Saproti, ja? Tāpēc lūdzam, lai Dievs atver tās robežas, dod saprašanu, kļūstam tādi, kas, un ne tikai uz Zviedriju kaut ko, tur kāds kaut ko darīs. Es tev lūdzu, ir laiks atvērt savu namu. Ir laiks to darīt, saproti. Un tu nedrīkst pateikt, man nav laika, tā nebūs patiesība. Dievs šodien saka, tev ir laiks sagādāt jau kaut kādas lietas, jo es nāku drīz. Saproti, ja? Tāpēc es ļoti uzmanīgs. Un Dievs cer uz tevi, un viņš paļaujas uz tevi. Viņš zina, ka tu visu vari to, ko viņš prasīs tev. Tu vari visu. Pati tev ir bail. Pati tev liekas, tu nekas neesi. Viņš zina, ka tu vari. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa gars ir tevi, tāpēc, ka viņš visu ir iedrās, lai tu varētu. Amen! Un man tagad bija tāds lūgums, mēs runājam, Eduard, var palūgt par ģimenē? Ja? Un Oskars pa draudz iešanu uz tiem misijas laukiem stādīt jaunus stādus, ja? Un, ja? Labi? Varbūt kāds ir paņemt gitāru tomēr. Halleluja, slāv tie kungs! Dievnams ir lūkšanams, ieši, ka Edvards teica. Dievnams ir lūkšanams. Viens. Tu kaut ko šodien paņēmi par mīlestību, ko? Ko, bišķi paņēmi, jā? Jo jau zini, tu rakstiet. Daudz jau tu zini tās rakstietas, bet nu, krustām šērstām izlasījies, kas teica korintiešos rakstīts par mīlestību, jā? Bet vēl un vēl tas jāatgādina. Mīlestība ir tad, kad mēs sekojam, tad, kad mēs ļaujamies mainīties, dēļ kā... Bet dēļ tā, ko mēs mīlam, un dēļ Kristus mums vajadzētu mainīties. Viņš dēļ mums ir daudz ko atstājis. Halleluja, slāv tev, kungs, mēs tev. Paņem savu upuri. Tas ir ļoti svarīgi. Kristus ir vienmēr tur, kur upurē. Viņš skatās uz tiem, kuri upurē. Nevis tāpēc, lai tev nosodītu kaut kā, bet viņš ir ļoti tuvu klāt vienmēr, kur upur vietas. Un es negribētu, ka tu atkal jau teikšu, nevajag šeit domāt, ka šī ir tāda vieta, kur mēs kaut kādu naudu sametam. Tas, ko tu paņem rokā, tas ir tavs laiks, tas ir tas, no kā tu kaut kā atsakies, tā ir tava ticība, tas ir tas, ka tu uzticies, ka viņš dara, un viņš ir šeit, viņš redz. Un tu zini, ka ir lietas, ko tu nevari nopirkt, vispār tu nevari nopirkt to, ko Dievs dod, tāpēc, ka tas ir pārāk dārgs, ko viņš dod. Bet tu vari parādīt Dievam, es cenšos. Es cenšos iet tavā likumā, es cenšos darīt kā tu, es cenšos būt tāds kā tu, es cenšos tev līdzināties.
Halleluja, palūdzam tad, ja atnākam nopurējam, tad lūdzam. Lūkšana vienmēr būs tāda atvērtāka, ja mēs būsim upurējuši, tāpēc, kad mēs upurējam, atvērās debesis. Upuris ir atslēga, ja?